Kur laika piezīmēs pavasars? Reāls esmu teikreklā. Man ir karsti. Jā, man ir vēl ziemas jaka, jo es nezinu, kur ir pavasara jaka. Viss kūst. Es netieku pie mašīnas. Savas piedalās redījumā gandrīz ideāls vakariņas. Un es paņemšu jūs līdzi ceļojumā, kā es gatavojos. Mīš, paldies! Lai jums labi iet! Jā, es ceru. Tieši šobrīd mēs esam pie labākās stilistas Latvijā. Labs vec! Nekautrējies, nekrāties! Mēs tagad meklējam tērpus lietas priekš redījuma. Visā redījumā redzēsiet, kur tas izvēlējusies. Bet esam pusbeigi forši. Jā, es esmu kruškarī. Es skrienu tālāk. Tā mēs sākam likt kopā lietas. Nu. Uz galda vispār liek divas sveces. Tā re, kur ņemam ekošmiko maisiņus. Saules rīts tev man vajag. Saules rīts, jā. Tagad plāns ir aizbraukt uz Rimčiku. To, kur nu būs filmēšana, un izskatīt, kur kas atrodas, vai viss ir pieejams. Nākamais atbalstītājs. Seik! Norda auto man iedos elektro automašīnu. Tas būs fun. Es man liek, tiesības braukt. Esmu studijām, esmu uzkrāsota. Tūlītās būs filmēšanas grupa. Pirmā intervija ir pie manis. Nezinu, cik daudz es varēšu filmēt, bet cerams, ka kaut ko varēšu. Auto tik labi brauc. I just love it. Pirmā diena, komanda ir klāta, redaktore, Amanda, operators Juris. Mēs šodien sākam filmēt un pirmā intervija es tur sēdēšu, ja? Šitā ten, šitā sēdēšu. Šis mans pirmās dienas looks. Es salūkču. Kleitiņš. Gari zāpaki. Es iesākšu redījumu sievišķīgi. Un pēc tam tad es iešu atpakaļ uz savu hip-hopu. Labrīt! Mana diena ir klāt! Un saules bija man ceļā. Jā, to zilumu man aizies vēl. Oh, pareiz man ir zilums. Nē. Tad mums notiek krāsāšanās. Viss notiek, viss notiek. Zilums. Un tad jābrauc uz Rimjērā. Man uznāca tā sajūta, ka overwhelm. Stresiņš. Ja es pasaku kaut kādas muļķības. Neņemiet to nopietni, jo es esmu uztraukusies. Un kameras mani uztrauc, jā. Tam ir jebkuru cilvēku uztraukt kameras, un cilvēki pieraksta katru tavu vārdu, un tajā brīdī nesaprot, kas ir kas. Ok, paldies par uzmanību. But look at this car. Much pretty, much jauki. Okay. Liksim mikrofonu. Burkāni man paredzētu izskodēt. Tur krēmsēru man vajadzēs pamatēdēt. Katram produktam kabīne klāt, kura mēdēja. Bet es skatos kamerā un es runāju ar cilvēkiem un tā es nododu informāciju. Un es esmu Rimi. Ekskluzīvi iespēja filmēt Rimi. Citos gadījumos es tiktu izmesta ārā. Ejā, kur filmēt? Halo. Jā, ok. Viņš ir zemenīts, pie kūciņas būs ļoti garšīga. Thank you.
filmēja. Mani filmē. Redzēt? Te ir ekrāniši, kur jūs ar tevi redzēt. Skatītājs jūs filmē. Jūs esat kādrā. Tā, viss ir sapiks. Gaidu, kad es varēšu masāt. Ceru, ka nebūs pāri budžetam. Ir tu nocīk ekskluzīvi iespēju staigāt un filmēt cilvēku. Nekas nekritīs. Filmēsim vizitkārti. Jūs ir sagatavots? Varbūt, es nezinu, varbūt tas būtu loģi. No. Es turi skaistu līdzi hostijas profesionāli. Tā, mums tagad notiek sagatavošanās process. Viss ir sākuma stadijā, es tieku filmēta, klausīta un rekur viss skaisti, ti. Es esmu uzklājusi galdu, viņa iet pie galdu. Galds. Var nebeigt, tas ir mans materiāls. Tā, rekur šitā tema šeit ir ļoti tā, manā stilā, zelts un lietas. Un jāsaka, milzīgs paldies restorānam Cock and Bull par to, kad visu sagādāja. Tas kāds smukus glozītis, un tur ir šķīvīši smuki, un re. Jūs redzēsiet raidījumā, cik viss ir skaisti. Tā kā noteikti nenokavējiet, ne, bet šis iznāks pēc raidījuma. Ja nokavējāt, ejiet atpakaļ skatīties. Ja tomēr šo raidījumu esi nokavējis, tad dodies uz Go 3 vai TV Play. Jā. Yeah. Let's go. Atsevišķi kaut kādu komunikāciju zināju, viņš to dēmē, bet... Čau visiem! Ej! Mēs šobrīd atrodamies gandrīz ideāli vakariņu filmēšanā. Šodien ir mana diena, kur iepazīstieties ar dalībniekiem. Eduards! Ai, apslēdus! Normāli! Pārts mūs! Dubli! Es ļaušu vadīt. Iepazīstēšos ar dalībniekiem. Eduards! Es jūtu, ka tā varētu būt. Aija! Čau! Uzēsim mini aplausus. Māris! Jau! Eduards! Jau! Šodien mums ir ananās tēma. Un balzāma. Ēdenes dārs un frekvences. Un mums ir kartītes vārdu. Jā. Mums ir lieliskās, man jau pazuda. Mums ir jau uzdevumi, mums ir bijuši. Bija uzdevumi. Vēdiskā tipa rakstura. Vēdis iepazīšanas. Un datums, īstenībā labi doma pirkstīt datumu. Tas ir datumu, es atceru. Kurā brīdī? Jā. Lai zinu, ko es nezinu. Es nākamgad skatīšos 3. Martā, es pastīšos šo, kas ir nomainījis. Jā. Kas nav mainījis. Vai ne? Man ir fiziski. Jā. Izklājas pēc deserta. Paldies. Vai man jāsāk Nē, neki jau tā, es redzu, ka jā, vāra, jā. Neki jau vāra. Asistē. Jūs droši pārdus, mēs pārnāsim, iedzirsim. Mēs varam vienkārši pateikt, mūsu komanda aizgāja ēst. Ceru, viņam garšu. Viņiem atur tagad ir gandrīz ideāls vakariņas. Jā. Viņiem vismāk ir ideāls vakariņas. Viņi jau zina tik daudz recepšu par šiem. Jā. Šo visu laiku. Mēs dodamies uz izklaides daļu. Man te viss sagatavots. Mēs ejam. Okay, mēs esam paveiguši kardeciņš. Man šķiet, ka bija okay, daudz lažas, protams, bet šavam piederās lažas pēdējā intervija. Labrīt. Otrā diena. Nē, trešā diena. Vakar. Pēc vakardienas. Es jūtos kā siste, es esmu pārgurusi. Es tagad tinu bildi atpakaļ. Es saprotu, ka ir tik daudz lažas, kuras var pataisīt pa šavu, bet tad jau redzēsim, vai tās pataisīs pa šavu. Jā, bet kopumā ļoti interesanti pieredze. Es esmu uzpampusi un man viss sāp. Un es gribu gulēt, bet mums ir vēl divas filmēšanas dienas.
Un tagad vispār, nu, vakar bija tik perfekti tīri māja. Un šodien, arī kur vakar tā nepuķītas. Smuki, vai ne? Bet šodien te viss ir, viss mētājs maisos, visur ir drēbes. Es to pievērsīšos vēlāk kaut kad. Vēlreiz paldies atbalstītiem EasyPod. Dāvanīgas ir tās. Tad mēs gatavoties un... Oh, hello, my love. Pretty. Kriesi ieši klāt? Neatslēdzās, man nekas nejādara. Otrās, trešā diena šodien ir. Aizprāts. Trešās dienas interviju. Sēdu brokastu. Kasma. Kaisma. Ēdienas. Jā. Man ir bikškastīns. Sudrama. Sudrabācis. Vai kā tikko satikamā arī izrādās, redzētu, vajag banāns un cīpoliņu un zvanīja. Tad es filmēju, tāpēc nav pacelt. Kas te notiek? Kas notiek, ko? Ok, vēlreiz paldies šim restorānam. Cook and Boo. Labākais. Forever and ever. Jūs esat gatavs? Mums ir trešā diena. Es ēdu sēnes. Paldies, Edvard. Paldies, ka tu ēd. Paldies, Ieviņ, ka tu ēd Protams, sēdes. Es būšu pat gan izapēdus visus. Es vēl ēdīšu. Bet mums te ir Harry Potter. Nu, es nav īstumā, ka Harry Potter izlases ir Dumbledore izlases. Jā, piedod atvaino. Paša direktora. Tas ir plūškoks, vai ne? Elderly. Elderly, jā. Yeah. Kas bija elderly? Laikam bija. Tens vecākais tā kā zizles. Abagadabra! Vingardium leviosa! Tad tā, jā. Jā, okay. No, flick and flitch. Tev patīk filmas, jā? Nē, normāli. Man filmas tieši mazāk. Bet filmām ir tā, ka man ir mazāk. Es grāmatas visu laiku pārlasu. Un tad es mēģinu skatīties filmas, es biežu aizmiegu un netiek līdz galām. Viņas ir garas. Viņas ir nenormāli garas. Dažreiz nav baigi interesanti. No, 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 ko skaties? Dauris Paulim. Kas tur ir? Edvard, šajā Londonā, no Anglijā vispār nenotiek kaut kādi Potter festivāli. Ir pus 11 vakarā, uz Māri. Mēs dodamies. Mēs dodamies uz Māri, rīt Māri diena. Jā, vai tu esi gatavs? Uz rītdienu, vai tu esi gatavs rītdienai? Es rītdienai jau esmu gatavs tagad. Ok, un, jau viss ir sagatavots, jau viss uzdāts? Jā, jā, virtuve ir iztīrīta tīrāk nekā nekad. Tas jau ir galvenais. Nē, galvenais ir mūs izklādēt un pabirot. Nē, būs. Būs rīt Gasa divi bungu. Lēduši. Svarīgs jautājums. Vai rīt būs divi bungu komplekti? Ej, tu nost kamerā tik labi izskatās. Tu man varēsi arī bildus taisīt, mums šeit tik krūti. Setups. Diena numur 4, pēdējā diena. Mēs esam pie manis, filmējam interviju. Apstēties iztās tā kā videoklipā. Kur komanda sēž. Ļoti nopietni visi. O, šodien ir staktīvāki. Pēdējā diena viņi skums pēc mums ļoti, ļoti. Ok, rakstam. Ceturtā diena. Make-ups gatavs. Janus. Hello! Stikla siena mušķir, kāpēc vienmēr tā ir? Šeit katraks augam. Nā, to ieliet šim. Tā šis augs, viņa vārds ir it kā dipsī, bet rakstās dupsis. Tas ir priecīgs par savu augu? Jā, man patīk, viņam jau ir vārds. Jo man ir vēl viens augs mājās, man būs divi tagad. Un šeitam ir vārds dupsis. Vai aicināji īpašu vīru, ja? Vienāds vakarā noslēdzušies ēdēs. Mēs filmējam pēdējo kadru. Mēs būsim šeit? Jā. Mēs būsim... Reka, mums dāvaņa. Ir tāda, te un te ir zināms uzvarētājs. Oh my god. Mēs sāk uztraukties. Cīna bija par elektrorīvi. Par elektrorīvi? Elektrorīvi, kur visu komandiņa. Viņi būs ļoti bēdīgi, ka mēs vairs nebūsim. Mēs bijām mīļākie dalībnieki, viņi daudz reizes mums to atkārtoja.
Mums visi dalībnieki bija. Jā, to es izgriezīšu. Šeit es esmu. Montijas. Tā. Man ir seja. Vat? Es uzvarēju, skatieties! Paldies, Filips! Paldies gan visi tēlām vakariņām! Paldies maniem vakariņu biedriem! Paldies restorānam Cock and Bull! Viss ir lieliski, viss ir brīnišķīgi! Es tagad kaut neesmu uzvarējusi un es esmu uzvarējusi, vinnējusi! Es nemāku salikt teikumu! Paldies! Čempione! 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 Čau, Ievas kamerā! Čau, kata piet! Mēs te tikko beidzām filmēties. Visi tādi baigi priecīgi. Neko aigi, jo kokču dzer. Edvards arī salsts. Hei, kokčā! Hei, kokčā! Un mums ir kaus. Par florbolu. Par florbolu. Kas jums ir pašreklāma jāfilmē? Jā, jāsaka, cik ļoti forši mums gāja, bet tā nebūs, tas nav melots. Mēs esam labākais rēdījums. Nu, jā, un mēs vēl nezinām īstenībā, kurš tā uzvarēja. Un tā mēs te filmēsim. Gan jau būs, nākamreiz jau varēs filmu taisīt. Dočeni mēs varētu uzfilmēt vasarā. Es esmu kļuvis par Ievas personīgo video operatoru, tagad filmēšu visu, ko viņa darīs. Ko darīs? Dejosi ar krēslu? Kontakt improvizācija ar krēslu. Tad būs mūzika, jūs varas ticamā. Tun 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 We are the champions. Piens! No? Labi, jā. Ejdējot. Jo vēl es darīju, jo sliktāk.